Sveiks, mans mīļais skatītāji! Baltijas jūra un mūsu ostas ir neatņemama Latvijas identitātes sastāvdaļa. Ostas ir vārti uz plašo pasauli, un tām ir bijusi un būs nozīmīga loma mūsu valsts konkurētspējas stiprināšanā un ekonomiskajā izaugsmē. Raidījuma ciklā Izaugsmes ceļš ielūkosimies, ko Latvijai kā Eiropas Savienības dalību valstī ir devuši šie 20 gadi. Mēs jums pastāstīsim par Latvijas lielajās ostās īstenotajām pārmaiņām. Baltijas jūra ir neatņemama Latvijas identitātes sastāvdaļa. Tās piekrastes stiepjas gandrīz 500 km garumā, un Latvijas ostas ir spēlējušas nozīmīgu lomu jau viduslaiku Eiropas vēsturē. Pateicoties to geogrāfiskajam novietojumam, Rīga un Ventspils kā ostu pilsētas bija nozīmīgas Hanzas Savienības pilsētas. Gan toreiz, gan mūsdienās ostas kalpojušas kā vārti uz plašo pasauli, caur kuriem tiek veikta ievērojama daļa no Latvijas ārējās tirdzniecības. Tas ir nozīmīgs Latvijas ekonomikas elements, kas nodrošina ievērojamu daļu no valsts iekšzemes koprodukta. Raidījuma ciklā Izaugsmes ceļš mēs ielūkosimies, ko Latvija ir ieguvusi kā Eiropas Savienības dalībvalsts pēdējo 20 gadu laikā. Tai skaitā ostu konkurētspējas stiprināšanā. Mūsu šodienas stāsts sākas Ventspils ostā. Ventspils var lepoties ar vienīgo paceļamo tiltu Latvijā. Pateicoties Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalstam, 2009. Gadā tika uzsākta tilta rekonstrukcija. Vecās dzelzbetona siju konstrukcijas tika nomainītas ar jaunām un vieglākām metāla konstrukcijām. Tika nostiprināti tilta upes balsti, uzbūvēta jauna paceļamā daļa un jauna braucamā daļa ar četrām joslām iepriekšējo divu vietā. Pēc tilta rekonstrukcijas parādījās iespēja arī izmantot Ventspils brīvostas teritoriju abos upes krastos. Vērienīgu atjaunošanu ir piedzīvojis gan dienvidu molis, gan ziemeļu molis. Jūras vilinājums ir teju katra latvieša asinis. Un dienvidu molu, kā iecienītu pastaigu vietu, kur bērot krāšņus saulrietus vai sagaidīt kuģus ostā, ir iecienījuši gan ventspilnieki, gan pilsētas viesi. Tas, ko es redzu, viss ir sakopts, viss ir tīrs, plašs. Droši aiz tiem veidojumiem, tur viss ir aizvējās, silts un omulīgs. Ja kādreiz te bija diezgan nodrups, un nu, tā, kamēr man bija bērni mazi, tad atbraucām likās, nav īsti droši, tomēr tā vējains un smiltis un viss kaut kas. Tad tagad kolosāli. Savukārt Ziemeļu molā notiek kravu pārkraušana, jo molam piegulošajā teritorijā atrodas vairākas kuģa piestātnes. Jāņem vērā, ka virs ūdens atrodas tikai neliela daļa mola konstrukcijas. Nopietnākais darbs tika paveikts vairāku desmitu metru dziļumā. Vēsturiskās koka konstrukcijas nomainot ar metāla un betona konstrukcijām. Tādējādi ūdens no jūras neieplūst ostas akvatorijā, pasargājot to no smilšu sanesumiem. Šobrīd vienīgais prāmju satiksmes savienojums starp Latviju un Skandināviju ir tieši no Ventspils ostas, kas ir iespējams tieši pateicoties ar kohēzijas fonda atbalstu izbūvētajām pasažieru piestātnēm un prāmju termināļiem. Ventspils var lepoties ar mūsdienīgu ēku prāmju pasažieriem ostas ielas promenādes sākumā. Lai atvieglotu kravu piegādi ostai un vienlaikus pilsētas iedzīvotāju pārvietošanās iespējas, atjaunoti vai no jauna izbūvēti teju 80 ostas pievedceļu posmu. Būvniecības ietvaros veikta gan jauna pievedceļu posmu izbūve, gan esošo posmu pilna saguma konstrukciju pārbūve vai to nespējas stiprināšana. Putekļi un nosēdumi. Vēl pavisam nesen tā bija aktuāla problēma Rīgas centra iedzīvotājiem. Lai atbrīvotu Rīgas pilsētas centru no putekļus radošajām kravām un pārvietotu to pārkraušanu uz jauniem termināļiem, Rīgas brīvostas pārvalde 2012. Gadā uzsāka projektu par infrastruktūras attīstību Krievusalā. 2015. Gadā noslēdzās Krievusalas termināļa izbūve, kā rezultātā tika izveidotas četras dzeļūdens piestātnes ar kopējo garumu 1180 metri un nepieciešamā pievadceļu un inženiertehniskā infrastruktūra.
Papildu tam tika uzbūvēts arī vēja žoks, kas aiztur putekļus no pārvietošanās, kā arī uzstādītas gaisa monitoringa stacijas. Kā rezultātā, katrs Rīgas centra apkaimes iedzīvotājs ir ieguvis tīrāku vidi, gaisu un mazāku trokšņu. Kopš 2019. Gada putekļu piesārņojums no baramkravām Rīgas centrā ir vēsture. Dzīvoju Rīgas centrā, man liekas, jau 15 gadus. Un, es atceros, ka pirms 15 gadiem bija noslaucīt putekļus no logiem un palodzēm. Situācija tiešām ir izlabojusies. Kā zināms, nereti ārvalstu viesi ceļošanai izvēlas arī ūdens transportu. 2023. Gadā tika pabeigts projekts, kas saistīts ar uzlabotu mazo ostu tīklu, lai veicinātu kvalitatīvus ostu pakalpojumus. Papildu tam, šis projekts palīdzēs popularizēt Austrumbaltijas piekrasti kā burāšanas galamērķi. Pateicoties Eiropas fondiem, tika uzlabota navigācijas drošība jahtu ostās, piemēram, ostu ieejās, un marķējot ūdens zonas ar atbilstošām navigācijas zīmēm izveidotas jaunas jahtu piestātnes. Kā arī tika izveidotas jaunas atkritumu un notekūdeņu savākšanas iekārtas, nodrošināt labāki pakalpojumi burātājiem, izveidojot plašāku pieejamību dzeramajam ūdenim un elektrībai piestātnēs, un paplašināts pakalpojumu klāsts. Tika izveidoti jauni degvielas uzpildes punkti, jahtu novietnes un veicināta jahtu ziemošanas pakalpojumu attīstība. Pateicoties Eiropas Savienības fondiem, ir ticis pilnveidots un uzlabots jahtu ostu tīkls, un kuģošana ar jahtām ir pieejamāka ikvienam interesentam. Mēs esam Kundziņcelā, apkaimē, kas ir vistiešākajā veidā saistīta ar Rīgas ostu. Pavisam nesen 2023. Gadā, pateicoties Eiropas atbalstam un līdzfinansējumam, tika pabeigta auto un dzelzceļa tilta pārbūve, kā arī savienojošā ceļa izbūve. Līdz 2026. Gadam ar Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalstu tiks izbūvēts satiksmes pārvads, kas savienos Kundziņcelu ar Rīgas pilsētas ceļu tīklu. Tādā veidā atvieglojot ne tikai kravas transportu, bet arī Kundziņcelas iedzīvotāju pārvietošanos. Īstenojot šos projektus, tiks stiprināta Rīgas ostas komerciālā konkurētspēja, kā arī uzlabota Latvijas un sabiedroto militārā mobilitāte, kā arī Latvijas valsts aizsardzības spējas. Liepājas osta ir būtiska daļa no pilsētas ekonomikas ekosistēmas, ko jau 30 gadus zinām kā Liepājas speciālo ekonomisko zonu, kur sinerģijā un vienotā pārvaldībā strādā un attīstās osta, industriālās un attīstības teritorijas un lidosta. Aktīva Liepājas ostas atjaunošana un pilnveide uzsākās 1997. Gadā, kad izveidoja Liepājas speciālo zonu. Nopietnāk ostas attīstība sākās 2006. Gadā, kad pēc iestāšanās Eiropas Savienībā tika īstenots pirmais Eiropas Savienības kohēzijas fonda projekts, kura laikā izbūvēja jaunu autoceļa posmu, jaunu dzelzceļa posmu un ziemeļu parku, kā arī veica Oskara Kalpaka tilta rekonstrukciju. Pateicoties šim projektam, tika uzlabota kopējā satiksmes drošība, tika sakārtota ostas pievedceļu sistēma, autokravas no Brīvības ielas tika novirzītas uz jauno pievedceļu, samazinot sastrēgumus pilsētas centrā, bet dzelzceļa sistēma veidoja apļveida kustību, samazinot laiku, kad tiek slēgtas dzelzceļa pārbrauktuves. Un šodien grūti iedomāties, ka jaunizbūvētā autoceļa vietā pirms 14 gadiem bija aizaugusi pļava. Liepā ir viens no maniem iecienītākajiem brīvdienu galamērķiem. Cenšos atbraukt katru gadu gan Liepā, gan Karostu, un ir ļoti patīk, kamēr kā pilsēta mainās gan pat pilsēta kopumā, gan jau īpaši infrastruktūras objekti. Paralēli autoceļam atrodas dzelzceļš, kuram Eiropas Savienības kohēzijas projekta ietvaros tika pagarināts sliežu ceļa garums. Un, lai atslogotu Liepājas staciju, tika izbūvēts trīs sliežu ceļu dzelzceļa parks, kas vēlāk, atbilstoši pieprasījumam, tika papildināts vēl ar diviem sliežu ceļa posmiem. No 2009. Līdz 2015. Gadam tika īstenots Eiropas Savienības kohēzijas fonda projekts, kas sevī ietvēra ostas akvatorijas padziļināšanu un kuģu vadības sistēmas nomaiņu. Šī projekta mērķis bija pilnveidot Liepājas ostas infrastruktūru, uzlabojot tās drošību, kā arī padarot to par pievilcīgāku galamērķi tirdzniecības attīstībai. Projekta īstenošanas rezultātā tika veikta ostas kuģu ceļa un brīvostas rajona padziļināšana līdz 12,5 metriem, kā arī loču kanāla rekonstrukcija un ziemas ostas rajona padziļināšana līdz 7 metru dziļumam. Tāpat tika modernizēts kuģu satiksmes vadības centrs, nodrošinot kuģu navigācijas un kuģošanas drošību. Pateicoties šim Eiropas Savienības kohēzijas fonda projektam, ostā var iebraukt lielāki kuģi, kā arī nelabvēlīgu laikapstākļu gadījumā samazinās to dīkstāves laiks.
Viens no projektiem turpināja Liepājas ostas sauszemes pievedceļu attīstību, izbūvējot auto un pievedceļus no Oskara Kalpaka ielas līdz Raiņa ielai, kas vijas cauri ostai un ievērojami uzlabo kravu plūsmu starp tās termināļiem. Ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu īstenots projekts padziļinot kuģu ceļu līdz 14,5 metriem. Tas veicinājis vairāku jaunu terminālu būvniecību un nozīmīgu investīciju piesaisti. Visos laikos tieši ostas attīstība ir veicinājusi gan pilsētas, gan reģiona attīstību. Kā redzējām šodien, Liepājas, Rīgas un Ventspils ostas prot izmantot Eiropas Savienības fondu līdzekļus efektīvi, radot pievienoto vērtību, stimulējot turpmāko attīstību un iedzīvotāju labklājību, nodrošinot tūlītējus ieguvumus un pārliecību nākotnē. Ja vēlies veikt paliekošas pārmaiņas, beidz koncentrēties uz problēmas lielumu, bet pievērs uzmanību sev un saviem spēkiem, lai tev izdodas. Novecošanās ir neizbēgams process, atšķiras tikai sieviešu un vīriešu attieksme pret to. Ja sieviete apzinās, ka viņai kādreiz iestāsies menopauze, tad vīrietim ar andropauzi samierināties ir daudz grūtāk. Par andro pauzi mēs saucam tā teikt vīriešu menopauzi, atšķirībā no sieviešu menopauzi, tai nav tāds pēkšņš sākums, tas notiek ļoti pamazām. Testosterona samazināšanās sākas apmēram 30 gadu vecumā un notiek par 2% gadā. Pēc, 70 gadu vecuma varam teikt principā, ka visiem ir šī te andropauze. Tātad, bet jā, tas notiek pamazām, varbūt kādas noskaņojuma izmaiņas, vieglāka aizkaitināmība, mazāka slodzes tolerance, mazāka seksuālā interese un tā tālāk. Vīrieši atšķirībā no sievietēm parasti šīm problēmām neskrien pie ārsta, tādēļ tas netiek pamanīts. Taču tas būtu jādara, vīriešiem ir pieejami vīriešu ārsti andrologi un tātad ar visām šīm sūdzībām var vērsties pie speciālisti un uzlabot savu dzīves kvalitāti. Pēc 45 gadu vecuma vīriešiem lielāka uzmanība ir jāpievērš arī prostatas veselībai. Ja mēs runājam par labdabīgu prostatas hiperplāziju, tātad labdabīgu prostatas palielināšanos, tad būs vairāk tādi specifiski simptomi, kas būs saistīti tieši ar urīnceļu veselību, biežāka urinācija, nepieciešamība iet uz tualeti naktīs, tā varbūt arī sajūta, ka līdz galam neiztukšojās urīnpūslis, tātad šāda veida simptomātika. Ir svarīgi, ka šajās situācijās vīrietis neatliek vizīti pie urologa. Taču jāatceras, ka vīrieša kopējo pašsajūtu un vitalitāti ietekmē daudz un dažādi faktori. Un ja vīrietim šķiet, ka dzīvē trūkst jauda, to bez ievērības nevajadzētu atstāt. Protams, kaut kur būs arī stress, kurš arī ļoti ietekmē gan to vitalitāti, gan arī garīgu veselību. Ja, protams, gan teiksim, tā mentāli, gan fiziski stress var ietekmēt organismu. Ietekmēt iekaisumu kaut kādus procesus, ja, hormonāls visas balanses, stress ļoti ietekmē to. Un ir svarīgi apzināties, ka to, ko varējām savos 20, nevaram vairs savos 50 un 60 gados. Ja arī varam, varbūt tomēr nevajag. Var pieņemt, var nepieņemt. Tas, kas ir jāizdara, jāpasaka savam organismam paldies un jāparūpēs par to. Viens no produktiem, kuru vīrietis var izvēlēties aptieku plauktos, ir Red 3, kuram piemīt trīskārša iedarbība – priekšdziedzerim, potencei un vitalitātei. Red 3 produkts ir tieši moderns produkts un visi sastāvi pamatā ir tieši klīniski pētītas vielas, ja, piemēram, Afrikas pigēja, kur tieši domāti tam priekšdziedzerim. Lai viņš darbotas pareizi maka, kur ļoti labi palīdz gan seksuālajai veselībai, vitalitātei, sibirieša ženšeņa, tas, man liekas, galvenais mums tāds aktivitātes viela, ja, lai cilvēks būtu aktīvs, lai būtu arī ar garīgu veselību viskārtību, lai būtu tas spēks, ja, un tas trīs vielas viena kapsulā iedarbojas tiešām labi. Ražotājs produktu ir papildinājis, un tā sastāvā iekļautas arī goji ogas, sojas pupas un eukomija. Ir novērots, ka vīrieši paši nāk retāk.
nu, tiešām retāk uz aptieku, tomēr sievietes ir mūsu tad biežāk viesi aptiekā, jā. Un tas ir, nu, laikam tas ir normāli, ja sieva, jo, nu, teiksim, tā aizdomas par savu vīra veselību. Dāmas, parūpēsimies par savu kungu veselību. Un tagad laiks doties reklāmas pauzē. Tiekamies pēc brītiņa. Par locīto veselību mēs ikdienā nedomājam līdz brīdim, kad tas liek par sevi manīt. Un ir novērots, ka tas sākas ap gadiem 50, bet citiem arī ātrāk. Un tāpēc laicīgi jau vajag par to parūpēties. Tāpēc uz sarunu esmu aicinājusi fizioterapeiti Lolitu. Un mēs arī pavingrosim. Sveika, Lolita! Tu savā profesionālajā ikdienā bieži saskaries ar cilvēkiem un viņu problēmām. Tieši veselības problēmām. Kāds ir tavs vērojums? Kas ir biežākās locītavu sāpju cēloņi? Tie var būt daudz un dažādi cēloņi, gan arī jaunos gados jauniem cilvēkiem, gan arī vecāku gadagājumu cilvēkiem. Tās var būt traumas, kas ir piedzīvotas visas dzīves garumā, tās var būt kaut kādas iedzimtas deformācijas, pārslodze. Un, protams, gadiem ejot, tās locītavas, nu tā, tautas valodā izsakoties, nodilst, un viņas sāk sāpēt ar gadiem. Jā, bet vai tas varētu būt tiešām saistībā ar to nodilumu? Tas varētu būt saistīts ar vecumu, daudzi apgalvo, ka tie ir tie 50 gadi, jo mana personīgā pieredze bija tāda, kad man ap kaut kādiem 30 gadiem pēkšņi es nevarēju nokāpt pa kāpnēm lejā, jo man kreisās kājas celis. Ļoti sāpēja, bet tieši šis te solis lejā, augšā, jā, pa taisnu virs, jā. Nu, lūk, un es tad sāku pievērst ļoti uzmanīgi šai problēmai uzmanību. Un esmu pilnībā vesela. Nu, tā, lūk, un es domāju, ka šai te problēmai jāpievērš uzmanību ir visu mūžu. Jā, krietni ātrāk pirms 50 gadiem. Un nodilums jau ir drīzāk kā sekas. Tomēr viss sākas ar kaut kādu nelielu diskomfortu, varbūt stīvumu no rīta, varbūt kustību ierobežojumu. Un, nu jā, tas nodilums drīzāk ir kā sekas, un viņš varbūt gan 30 gados, 40, 50, bet jo vecāki mēs kļūstam, jo šīs locītavas, protams, ka nolietojas. Jā, tu teici sekas. Vai sekas varētu būt arī tādas, ka mēs labu gribot, mājās vingrojam, paši gudri, un ka mēs varam izdarīt sev gauži, nevis tieši otrādi uzlabot savu veselību? Tas būtu ļoti svarīgi, ka cilvēks zina, kā pareizi izpildīt vingrojumus, lai viņš nodarītu sev labu, ja, nevis nodarītu sev pāri. Es gribētu parādīt vingrojumus, ko cilvēkus biežāk grib izpildīt mājas apstākļos, bet tomēr viņi arī bieži pieļauj kļūdas izpildē. Tāpēc es parādīšu šeit tev un pamēģināsim kopā, kā tad viņus pareizi izpildīt. Viens no tiem būs guļus uz muguras, iegurņa pacelšana vai arī mazais tiltiņš. Apguļamies uz muguras. Piespiežam plaukstas zemē, pēdas paralēli vien otrai gurnu platumā, ieelpojam un izelpā, piespiežam jostas daļu grīdai, sākam celt iegurni, skriemeli pa skriemelim augšā. Ievelkot astes kaulu, mēs sasprindzinām sēžus muskuļus. Tādā pašā veidā mēs laižam lejā skriemeli pa skriemelim jostas daļu un tikai pēc tam iegurni. Bieži vien cilvēki tomēr grib celt augšā iegurni ar jostas daļu. Jostas daļa paliek izliekta un ceļ šādi augšā vēders ir izgāsts un ļoti liels spiediens ir tieši jostas daļā, kas mums var nodarīt pāri. Nākamais vingrojums būs vēdera preses vingrojums. Mēs saliekam rokas šādi savu virsu un izelpā mēs pievelkam zodiņu klāt, lēnām rulēties, ceļamies līdz 45 grādiem ne augstāk augšā, ielpa lejā. Vēl man tāds ļoti sasāpējis jautājums ir par sāpēm. Ja jau locītavas ir sākušas sāpēt, saka lūdzu,
vai mēs drīkstam nu, savu galvu veikt kādus vingrojumus, vai tas ir atļauts, ieteicams? Kustēties ir ieteicams, protams, ir jāzina kā, un kā sāpes ir parādījušās, tad vēlams konsultēties ar speciālistu. Varbūt tas ir ģimenes ārsts, varbūt tas ir reumatologs, ja šīs sāpes ir atkārtotas locītavās, var arī doties pie fizioterapeita. Jā, tomēr ir ieteicams saņemt individuālas rekomendācijas no speciālista, kā pareizi kustēties uz savu galvu, gluži ne, bet kustības ir ieteicamas. Aptiekās ir arī nopērkami dažādi brīnišķīgi līdzekļi, gan iekšķīgi lietojumi, gan arī smēru bēdā. Ko tu ieteiktu, kā tu esi savā praksē saskārusies? Mm-hmm. Jā, ir, protams, gadījumi, kad sāpes ir ļoti lielas un cilvēks lieto medikamentus, kas ir atsāpinoši, pretiekaisuma medikamenti. Par šo tiešām būtu arī ar savu ārstu jāizrunā, bet ir arī ziedes, kuras mēs varam lietot ārīgi, ja? Un lokāli sasmērējot sāpīgo vietu. Tās arī ir daudz un dažādas, bet ir viena ziede, kas ir ļoti īpaša ar savu sastāvu, Flexisec gels, kas ir tāds, kas nesatur medikamentus, bet viņa formula ir tāda, ka viņš spēja nest ūdens molekulu, tad šo šķidrumu vajadzīgo locītavai iekš locītavas. Tādā veidā šī locītava tiek ieļota, ja mēs tā izsakamies, jā, tēlaini. Un, jo pirms tam tu teici, ka gadiem ejot, viņas izžūst locītavas. Jā, tieši tā. Tas šķidrums, kas ir locītavā, viņš pamazām izzūd un amortizācijas spēja locītavā samazinās, kā arī šīs slīdēšanas kustības iekš locītavas arī tiek apgrūtinātas un skrimšana nodilšana notiek straujāk. Flexisec ir viegli izmantojams, lokāli lietojams gēls ar unikālu bezmedikamentu iedarbību, kas palīdz cīņā ar osteoartrītu tā izcelsmes vietā. Katrā Flexisec tūbiņā ir miljardiem sīku eļainu pilienu, ko sauc par sekesomu. Katrs sekesomu piliens ir ļoti elastīgs un hidratēts, un šīs īpašības ļauj tiem nokļūt locītavā un to ieļot. Iekļūstot apstrādātajās locītavās, sekesomu veido eļainu slāni virs bojātās krimšļa, palīdzot mazināt sāpes un stīvumu un uzlabot locītavu kustīgumu. Tas viss bez medikamentiem un lietošanas ilguma ierobežojuma. Izmēģiniet Flexisec unikālo eļaino iedarbību. Mērtiecīga kopšana dilstošām locītavām. Un nu, sāksim kustēties! Saki, lūdzu, vēl viens ļoti svarīgs jautājums. Kad labāk lietot Flexisec? Jā, viņu var lietot visas dienas garumā pēc nepieciešamības. Šeit ir svarīgi viņu uzklāt plānā kārtiņā, lai viņš iesūcas 10 minūšu laikā. Ja ir vairāk kā 10 minūtes pagājuši, tomēr tā kārtiņa ir bijusi pa biezu. Ja? Un jāļauj nožūt, pirms jūs velkat drēbes virsū. Attiecīgi jāsmērē tur, kur ir pati locītava, bet ne kaulam, ne muskuļiem virsū. Ja? Tieši uz pašas locītavas, ja tas ir celes, tad tas var būt no sāna, zem ceļa, no sāna, bet ne uz ceļa kaula. Man vienmēr dzīvē ļoti palīdz iedvesmojoši cilvēki. Un tu tāda esi, un es gribētu, lai tu to nodod arī mūsu skatītājiem. Saki, lūdzu, ir tas tāds aburtais lokus, nu, cilvēkam sāp. Viņš mokās ar sāpēm, un viņš nevingro, tāpēc, ka baila, ka būs vēl lielākas sāpes. Bet, kā tu teici, ja sāpes nav ļoti lielas, tad ir ļoti ieteicams vingro. Kā lai iziet no tā aburtā loka, kā sākt, ar ko sākt? Jā, cilvēks nejūtas droši par to, jā. Un noteikti vajadzētu vērsties pēc atbalsta, pēc palīdzības pie profesionāļa, tad arī izstrādāt šo pareizo kompleksu, kas tam cilvēkam būtu vislabākais konkrēti viņa gadījumā, sākt pamazām ar vismazāko slodzi, neejot sāpēs iekšā. Ja? Ja kaut kāds neliels diskomforts ir, tad jā, bet ja šīs sāpes palielinās, tad vajag pārtraukt vingrojumu. Un, protams, nu jā, vadīties pēc sevis. Vadīties pēc sevis, varbūt, nu jā, es neteiktu, ka nedrīkst sevi žēlot, jo sāpes ir signāls. Ir signāls, ka kaut kas ķermenī nav labi. Paldies tev liels arī par iedvesmu un stāstu.